Re, viss ēters ir te! Šajā nedēļas nogalē Londonā norisinās jau otrais Baltijas filmu festivāls, kur katru valsti pārstāv divas pilnmetrāžas filmas. Latvija pārstāv nesen godalgotā Lindas Oltes debijas filma Māsas un Matīsa Kažas Neona pavasars. Parakstās mūsu korespondenta Lielbritānijā Ilze Kalve. Londonas rietumos vietā, kur pagājušajā gadsimtā tapušas daudzas pazīstamas filmas un televīzijas programmas, tagad iekārtots moderns mākslas centrs, kur notiek koncerti, teātru izrādes, izstādes. Arī Baltijas filmu festivāls, kur katru valsti pārstāv divas īpaši atlasītas filmas, ņemot vērā gan kopējo festivālu noskaņu, gan britu publikas gaumi. Parādīt to mūsu talentu, kas mums ir, ka Latvija un Baltijas valstis piedāvā izcilu Ziemeļeiropas kino, kotējās ļoti augsts starptautiski, šīs filmas būtiski izcer pa starptautiskiem festivāliem, filma Māsas jau ir ieguvušas divas godalgas Varšavā, tas ir tikai sākums, un mēs vēlamies parādīt Baltijas valstis kā vietu, kur ir izcili filmu veidotāji, režisori, producenti, aktieri, un filmu veidošanas speciālisti, kas var palīdzēt arī citiem starptautiskiem partneriem filmēt un veidot filmas Latvijā. Thank you for your cooperation. Very good, very good. Any aris in Asia. When our demands are respected, you will return. Es personīgi nedomāju, ka Baltijas kino īpaši atšķirtos no, piemēram, somu vai vācu vai amerikāņu neatkarīgā kino. Es ticu filmu radītājiem. Ir būtiski, ko filmu režisors grib pateikt, un nav svarīgi, no kurienes viņš nāk. Papildus filmu izrādīšanai plānotas arī tikšanās ar pašiem filmu veidotājiem, dodot iespēju skatītājiem uzdot jautājumus. Ai, bet ja tevies nebūt, nes tu būji atostogas, ne? Tagad tu šitā dēginīs viens meniu paplēži. Mana sieva piedalās filmā. Viņu sauc Gabija Siurbite. Viņa ir aktrise un mana sieva. Tad nu pirmais jautājums droši vien būs, vai tad tiešām es viņu mīlu, jo viņai filmā jāiet cauri daudzkam. Es tam visam sekoju. Un vai mīlat viņu? Jā, es viņu mīlu. Jā, es tiešām viņu mīlu. Uz pašu festivāla atklāšanu Latvijas kino pārstāvji diemžēl nepaspēja ierasties, jo pamatīgi nokavējās lidojumi. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.